Jā, jā. Es esmu paņēmis citu nekā grāmatu. Sanāk, baigais tāds. Grāmatā viss ir pareizi, izņemot to, ka tur ir nepareizi izteikt no piemēra Y. Ja, tas ir vienīgais, kas tur ir nepareizi. Pārējais viss, pieņemot, ka pareizi tā nevienādība ir pareizi. Jā, šeit visur atbildi ir kā, tāpēc mēs nevaram pierakstīt tā, kā tu pierakstīsi šādu punktu kopu. Kā saulīties tā. Jā, viņš ir pareizs, ja ņem, ka ne, tā dotā nevienādība ir nepareiza. Jābūt ir tā kā ir tāfels. Nu, tad, grāmatā vienkārši šeit ir lielāks. Viņiem ar šo nevienādības zīmi ir nepareizs zīmējums. Bet tur, kur viņi ir izteikuši Y ir lielāks, viņi ir izteikuši tā kā mums ir. Jā, ok. Ja man būtu šeit lielāks un Y būtu mazāks, tad tas, ko mēs iekrāsot, nu visu pārējo šito ten, jā. Jo, principā, parabola sadala, ja mēs domājam par plakni, parabola sadala divās daļās. Un vienmēr šeit viena no tām būs. Un tam, ja mums būtu uz leju, es pareizi domāju jautājumu, ja es laikam esmu pareizi. Tad es ceru, ka visi jau ir tikuši, ka tur ir taisna, tad... Tad sanātu mums... Tas bija jautājums, jā? Mūsu piemēra gala atbildēja. Tātad izsakam, kas mums te ir. Es ceru, ka viss saprot, x ir y, jā, kas ir taisne. Es nezinu, kur viņi te kļūst to. Nu, tas te nav būtiski šobrīd. No saprašanas viedokļa. Mums vajag, lai y ir mazāks par x. Krāsē no zīmuļu nav. Tātad domājam, aha, mēs ņemam no šīs taisnes, mums vajag, lai Y ir mazāks par šo taisni, tad Y iet uz leju. Tātad, ja es iekrāsotu citādāk, ja, šitas ten zīmējums mums būtu atrasinājums tam. Un tad mēs skatāmies, kur ir kopīgais. Kopīgais ir tātad šis. Vai kur ir tā? Šī būtu gala atbilde. Ja? Tā, kas ir grāmatas atbilde, tā ir pareiza. Ceturtajā uztaisam pēc pauzītes, jā, un tad arī piemērus. Es tikai izslēgšu.